Re! Viss ēters ir te! Nesen veikts pētījums par augstākās izglītības reputāciju. Vai izglītība ļaus izdzīvot nākotnē? Ar šādu moto šodien norisināsies tiešsaistes diskusija, kuras dalībnieki centīsies izprast, kā veicināt jauniešu motivāciju studēt. Kāda ir augstākās izglītības reputācijas izaicinājumi un risinājumi? Par to šorīt vairāk jautāsim Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidentam Ivaram Kalviņam un Biznesa augstskolas Turība uzņēmējdarbības vadības fakultātes dekānei Zanei Driņķei. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums studijā. Tāds, man teikt, plašs jautājums, diskutējams jautājums, bet nedaudz tā konkrēti īsi ieskicējot. Ivar, sāksim ar jums. Kā no zinātnieka skatu punktu jūs vērtētu Latvijas augstākās izglītības sistēmu? Nu, viņa nemaz tik slikta nav, kā, diemžēl, sabiedrībā tāds stereotips ir veidots dažu gadu laikā jau. Nu, tas viss ir konkurences jautājums un, protams, ka daudzi vecāki uzskata šodien, ka būtu jau no labi, ja tās augstās skolas būtu bijušas kaut kur, nu, kur viņa bērns apmeklēs Anglijā, Amerikā, vēl nezinu kur, bet jāsaka tā, ka, nu, Latvijas gudrākie cilvēki pārsvarā viss ir mācījušies šeit. Un tā jau ir tā labā ziņa. Jūs esat pieminējāt konkurenci. Cik konkurenci spējīgas, cik sabalansētas, cik labas ir tās mācību programmas? Nu, tas viss ir atkarīgs no augstskolas. Protams, ierobežoto līdzekļu dēļ, nu, tā kvalitāte cieši tajā ziņā, ka nu, nespēja no budžeta asignējumiem, jeb izdalītās summas, nosekt īstenībā studiju vietu izmaksas. Un tad augstskolām jāpiepelna klāt ir attiecīga summa, lai varētu pilnvērtīgi mācīt. Bet es ceru, ka ar laiku jau šis process, viņš ir sācies jau, ka nu, valdība un Saeima apzinās, ka bez augstākās izglītības, kvalitatīvas augstākās izglītības un darba prasmēm mēs nekur tālu netiksim. Triņš kundze, varbūt es drīkst jums jautāt par šī brīža aktualitātēm. Notiek karsts darbs droši vien augstskolās, arī topošiem studentiem mājās. Kāda šobrīd ir studentu, topošo jauno studentu interesi par studijām? Man jāsaka, ka ir pārvarēts laikam šis pandēmijas divu gadu periods un ir interese ir augusi un vairāk kārtīgi augusi un mēs par to tikai priecājamies, tāpēc un ar augusi ne tikai jauniešu vidū, bet sabiedrībā kopumā. Uzņemšanas rezultāti ir tiešām atbilstoši un apmierinoši un tas priecē. Tā kā viss ir kārtībā un es pievienojos kolēģi kungam, ka tas šobrīd varbūt tiešām ir pārspīlēts tāds vai mīts drīzāk sabiedrībā par to, kad augstākā izglītība ir Latvijā sliktāka vai labāka vai salīdzinoša ar ko. Ja. Tā kā viss notiek un viss attīstās un pilnveidojās. Nu, jautājums droši vien ir cits par kā mēs varam vēl labāk darīt to. Jā, un ko tad darīt, kā šo mītu atspēkot, jo tajā pētījumā, ko mēs minējām, nu tur tas viens no secinājumiem, ka augstākās izglītības reputācija sabiedrībā aug, bet tieši jauniešu vidū tā kā vairāk samazinās, nu kur varētu būt meklējumi tie cēloņi? Es varbūt tā ikdienā strādājot ar studentiem, tur ir vairāk novērojumi. Pirmkārt, tas ir paaudžu arī stāsts par to, ka šī brīža jaunā paaudze, un mēs runājam jau par digitālo paaudzi, nav vairs nespējīgi, ne arī motivēti nu, izmantot tās tradicionālās mācību metodas, arī saturiski to pašu. Vajag nepārtrauktu dinamiku vai kaut ko jaunu. Un, protams, kad ārkārtīgi svarīgi ir iet šīm te programmām mācību līdz tam, ko pieprasa darba tirgu un tās prasmes un spējas un tā kompetence kopumā, lai būtu atbilstoša, pie kam vēl dinamiska, ātra, aizraujoša, uz rezultātu orientēta. Tā kā te ir daudz lielāki šobrīd izaicinājumi, ņemot vērā šo dinamisko vispār kopumā sistēmu. Bet mūsu augstskolas, mūsu mācības spēki ir gatavi šiem izaicinājumiem? Ir gatavi iet un mainīt šīs savas, varbūt, gadiem jau izstrādātās kursu programmas un iet pretī tiem studentiem mainīties paši? Vai vispār tas ir nepieciešams? Noteikti tas ir nepieciešams, ja tas ir viens no priekšnosacījumiem, lai students nāktu studēt uz konkrētu augstskolu. Bez tām vispār tas nav iespējams, kā jebkurā arī citā biznesā, ja mēs runājam arī par, teiksim, uzņēmējdarbības jomu vai virzienu, tad ir skaidrs, ka bez maiņas, izmaiņām, pārmaiņām un visām šīm lietām, kas to ietver, nav iespējams vispār tālāk attīstīties un ilgtspējā noturēties. Līdz ar to tam tas vispār nav apspiežams jautājums, ka pašiem ir jā
jāmainās. Nu, ja tu to nevari, tad tev attiecīgi nav arī vieta tajā sistēmā. Ja tas nav tikai vairs jautājums par nu, tavu attieksmi, bet arī par to, kā tu redzi sevi šajā sistēmā. Ja? Un, tā, kā, tā ir ārkārtīgi svarīga lieta. Es pat teiktu, ka viena no svarīgākajām, protams, arī saturs. Jā, nu, teiksim, studējot un iegūstot augstāko izglītību, tas nozīmē, ka pavērs plašākas darba iespējas, arī iegūt labāk apmaksātu darbu, ko jūs arī minējāt šos darbu. Bet, nu, kas varētu būt, Kaliņkungs, tie motivējošie faktori, nu, teiksim, studēt jaunietim, iegūt augstāko izglītību no jūsu redzes skatu punktu? Nu, pirmais motivators jau ir ģimene. Ja ģimene ir cilvēki ar augstāko izglītību, bērni saprot, ko tas īsti nozīmē. Otrs ir, protams, sabiedrība un arī, man liekas, plašsaziņas līdzekļiem būtu drusciņ jāmaina tā tonalitāte, jo mēs visi, nezin, kāpēc zanamies tikai pēc reitingiem, neapzinoties to, ka šie te augstsko reitingi, viņi jau īstenībā nebalstās uz visiem nepieciešamiem parametriem, kas nodrošina cilvēkam pēc augstskolas pabeigšanas vietu darba tirgu labā apmaksātā darbā. Jo viens no pamat kritērijiem ir nu, augstākie zinātnes sasniegumi. Nu, teiksim, vai nu ir Nobel prēmijas laureāts dotajā augstskolā strādā vai nestrādā. Bet pētniecībā jau aiziet no šiem, kas pabeidz universitāti, ļoti neliels skaits. Tas, kas valstī ir vajadzīgs, lai tie jaunieši, kas ir pabeiguši, iegūši augstāko izglītību, ir spējīgi nu, kaut ko radīt, teiksim, jaunrade, jeb inovācija, tas ir pamats attīstībai valstīs. Un arī, ja mēs gribam, un tā ir vienīgā mūsu izeja, zināšanās balstīt ekonomiku attīstīt Latvijā, tad bez tā nekur mēs netiksim. Un tas ir jāizskaidro cilvēkiem, ka nu, nākotnē ir paredzams vai nu, ļoti zemes kvalifikācijas darbs pieejams būs, vai ļoti augsti kvalifikācijas pavīde būs roboti. Valsts šobrīd ir interesēta vairāk investēt jaunradē inovācijās? Nu, īsti tā tendence šobrīd nav tik laba, kā mēs to gribētu. Un Latvijas Zinātņu akadēmija jau kuro gadu par to runā, ka ir jāizveido inovācijām atbilstošu ekosistēmu. Tas nozīmē zinātnē un inovācijām. Aparatūri stipri atšķirīgi jau pirmām kārtām mērogos, otrkārt, ko ar to dara. Ar zinātnesko aparatūru pēta, ar inovācijām paredzēto aparatūru rada. Izveido metālā, darbojušamies modeli, ko lik galdā uzņēmējiem, lai tas varētu pārliecināties, ka tā nav plika ideja, ko tas zinātnieks tagad ir atnesis. Zana, varbūt jums kāds papildinājums, ko likt galdā atbildīgajiem, lai teiksim, tieši domātu par augstākos izglītības attīstību, konkurētspēju arī turpmāk? Nu, man viens tāds šobrīd būtu, kas uz tiešām ir ārkārtīgi svarīga lieta, skatīties vairāk uz tādu praktisko pielietojumu un jēgpilnu arī zināt, ko var pielietot arī jebkurā jomā. Otrkārt, nu, skatīties, vai mēs neesam arī ļoti bieži pārāk formāli, jo formalitātes arī šajā izglītības sistēmā ir pietiekami un apjomīgi. Tā kā ir lietas, kas ir pilnveidojumas arī no procesuālā viedokļa, no formalizācijas viedokļa. Tā kā šīs noteikti apjomīgas diskusijas vērts temats. Mēs sarunas sākumā pieskārāmies šim pandēmijas aspektam. Kā tas ir mainījis mūsu studentu un augstskolu arī dzīvi? Vai jūs, teiksim, skatoties uz šiem jaunajiem šobrīd augstskolās ienākošajiem studēt gribētājiem, redzat šīs pandēmijas sekas? Mums bija tāda, teiksim, tā mēs divu dienu laikā pārorientējāmies uz attālināto mācību procesu, gan mācību spēku, gan studenti. Tas bija salīdzinoši liels izaicinājums visām pusēm, kas šobrīd ir varbūt ir atpakaļ tā enerģiskā motivācija un enerģija un tā vēlme darboties uz vietas. Ka tas ir tas, kas šobrīd varbūt ir vēl pastiprināti mums kā mācību spēkiem, kas saka, jādod tam studentam tādu enerģijas devu, lai viņam atkal būtu motivācija nākt uz vietas un tā kārtīgi socializēties un to studiju procesu izbaudīt. Bet šīs
Drīkst to? Jā, protams. Bet šie 12. 11. klases cilvēki, kas pavadījušos divi pēdējos gadus pandēmijā, kādi ir šie viņu zināšanu robi? Vai jūs redzat tos studētājos, Kalviņkungs, vai jūs redzat, ka, teiksim, jauniem pētniekiem varbūt arī ir grūtāk? Nu, noteikti ir grūtāk, jo vismaz tajā zinātnēs, kur nepieciešama eksperimentēšana. Nu, jūs nevarat pat arī mehānikā, teiksim, iemācīt studentu labot pulksteni, no pulksteņa meistara rokas grāmatas. Viņam jāņem viss skrūvgriezītes un mehānisms priekšā, un tad viņš kaut ko tur var izdarīt. Protams, digitalizācija ir viena iespēja, kas mums dod tādas perspektīvas, kas agrāk nebija. Piemēram, apvienot pamatkursu lasīšanu daudzās augstskolās, izvēlētos labāko profesoru un klausās, kas grib. Bet interaktivitāte, tas ir, kad jūsu students var jums tūlīt pārtraukt pusvārdā un uzdot to jautājumu, tā pa lielākai daļai šajos te, nu, digitalizācijas šī brīža līmeņa iespējās, nu, ir visai apgrūtināta lieta, jo nu, tā saite no pasniedzēja uz auditoriju ir, bet atpakaļ tā pagrūtāk. Un tas ir galvenais atgriezeniskās saites jautājums. Nu, ko mēs gan šorīt liksim punktu mūsu sarunai. Mums prieks, ka bijāt pie mums klātienē. Un tiešā es tas diskusiju šodien turības Facebooka lapā. Tad nozares profesionālais saruna, kur piedalīsieties arī jūs, arī izglītības un zinātnes ministra Anita Muižnieca un arī Junior Achievement Latvija vadītājs Jānis Krievans. Pulksten cikos? 16:00. Visi interesanti. Laipni aicināt. Paldies šorīt. Paldies. Paldies, ka uzaicinājāt. Paldies. Tie bija Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš un Biznesa augstskolas turību uzņēmējdarbības vadības fakultātes dekāne Zana.